Parasti, kad tiek runāts par Latvijas interešu pārstāvniecību ārzemēs, ar to saprotam vēstniecību un vēstnieku darbu, taču ir daudzas valsts, kurās Latvija pārstāv nevis vēstnieks, bet arī vai arī tikai goda konsuls. Jā, šorīt iepazīsimies ar šo jēdzienu plašāk. Mūsu studijā ir Latvijas goda konsuls ASV Daris Gunārs Dēliņš. Labrīt! Labrīt jums! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā šorīt. Ar ko goda konsula darbs atšķirās no vēstnieku darba? Nu, es domāju, mēs darām cik tu daudz un maz mēs gribam. Mēs neesam algot un, zinām, veidā tas darbs ir, teiksim, tāds goddarbs, ar ko mēs priecājamies kalpot Latvijai un latviešiem. Kādēļ jūs kļuvāt par godkonsulu? Kāds bija jūsu ceļš uz godkonsulu? Nu, ceļš ir diezgan tā lapakā, jo mans tēvs bija Latvijas godkonsuls Austrālijā ilgus gadus. Mans brālis ir godkonsuls arī Austrālijā vēl šodien. Un gadījās 2007. Gadā man kāds piezinīja un teica, ka mums ir tāda pozīcija Ņujorkā, vai es gribētu. Un es domāju, nu, es kaut ko par šo pazīstu no savas ģimenes pagātnes un tā es kļuvu. Ko nozīmē būt par goda konsulu? Kādi ir tie goda konsula pienākumi? Ko jūs praktiski darat? Nu, mēs jau darām visu, ko mēs kalpojam latviešu pilsoņiem, kas varbūt ir pazaudējuši pas vai grib iegūt, teiksim, pilsonību. Mēs palīdzam latviešu uzņēmumiem, kas nāk uz Ameriku un grib veidot savu biznesu. Mēs palīdzam veicināt augstākās amatpersonas, tā kā prezidenta vizītes uz apvienotām nācijām, biznesa seminārs. Mēs taisam kulturālus pasākumus, cik nu mēs daudz varam. Konsuls patiešām ir tāds labas gribas nodarbes, teiktu, ārlietu ministrija par to atalgojumu nekādu nemaksā. Kas jūs motivē savu laiku tērēt? Nu, es domāju, esmu ļoti lepns, kad esmu no latviešu izcelsums. Man Latvija ļoti mīl, kaut gan esmu piedzimis Austrālijā un dzīvo Amerikas Savienotās valstīs. Un es domāju, teiksim, mēs esam maz valsts, bet es domāju, mums ir liels tīkls cilvēki, kas kaut ko zina un kas ir Latvijai dot no ārzemēm. Un es domāju, tas ir tāds unikāls piedāvājums. Kas ir tie interesantākie un spilgtākie projekti vai pasākumi, kuros esat bijis iesaistīts kā goda konsuls? Nu, ir bijusi vairāk, teiksim, valsts prezidents vizītes un tikšanās, bet es domāju, viens no tiem svarīgākiem posumiem šogad ir bijis, mums bija valsts prezidents vizītē uz Madison Square Gardens, kad Kristaps Porzingis bija, un mums bija tāda unikāla spēle, kad savā mūžā es nekad neesmu redzējis, kad 1000 Amerikas latviešu un viņu draugu pulcējās stadionā kopā 19,000 citiem cilvēkiem, lai nozīmētu Latvijas 100 gadu. Un es domāju, tas bija tāds unikāls pasākums mums šogad. Vai jūs esat jau izvirzījis arī kādus mērķus, ko jūs gribētu kā goda konsuls padarīt vai vēl šogad vai nākamajos, teiksim, 5 gados? Nu, es domāju, mēs mēģinām, teiksim, iepazīstināt cilvēks ar Latviju. Un īpaši šogad mums ir speciāls tāda platforma ar 100 gadu un kopā, teiksim, ar Baltijas valstīm, kuru arī Igaunijai un Lietuvai arī 100 gadu, mēs, piemēram, plānosim Ņujorkā vien Baltiešu filmfestivālu, kur mēs izrādīsim 4 dienās visus mūsu filmus kopā Skandināvu centrā, un tur mēs esam viss varam būt lepni par mūsu piedāvājumiem. Tāpat, teiksim, mēs mēģināsim apgaismot Empire State Building 8. novembrī Latvijas krāsās. Mums nopietni! To mēs mēģinām vēl. Nu, mums jau Niagara Fall ir jau ir gatavs, ja? Tas jau arī būs 8. novembrī, bet mēs arī plānosim Ņujorkā. Varbūt Kristaps mums nāks palīdzēt, viņš varbūt uzgriezt to gaismu. Karoga krāsās! Jā, Empire State Building! Jā, kāpēc ne? Nu, skaisti. Nu, visi iespējams. Un tad mums ir Latvijas radiokors, kas mūs pagodinās 13. novembrī. Mums ir ļoti daudz interesanti pasākumi. Kāda vispār ir par to runājot? Ja jūs gribat un vēlaties izgaismot Empire State Building un Niagāras ūdenskritumu Amerikā, Latvijas karoga krāsās, kāda ir tā vietējā sabiedrība Manhattanā? Cik atvērta, cik vēlīga šādiem projektiem, kas, protams, šiem cilvēkiem noteikti saistās ar visai tālu valsti Eiropas austrumos. Par kuru labi ir īsti dzirdēts? Nu, interesantais ir, dzīvojot Ņujorkā, Ņujorka ir unikāla vieta Amerikā. Tā ir Amerika, zināmā vērā, tā nav Amerika. Jo viņi, zināmā vērā, ļoti plaši, ļoti internacionāli. Un kāpēc man patīk dzīvot Amerikā un īpaši Ņujorkā, ir, kad es varu cilvēkiem iet klāt, piedāvāt kaut ko un viņi ļoti atklāt to pieņemt. Citās valstīs un citās, varbūt Ņujorkas, Amerikas pilsētās, varbūt cilvēki nav tik pretim nākoši, bet mēs esam tāda internacionāla galvaspilsēta Amerikā un cilvēki ļoti pretim saka, ah, no Latvijas tu izstātas un tam līdzīgi, tāpat kā Kristaps. Atbrauc no Latvijas, ah, cepur nost, dar, tāpēc, nu,
Tātam, bet pie ūdenskrituma jums arī izdevās, un tur jau būs jāskatās arī kanādiešiem uz to ūdenskritumu. Nu, tas pareizi. Tur ir tāds unikāls sadarbības projekts. Tas ir Kanādas pusē, viņi piespiedīs to pogu, bet Amerika arī to redzēs tā pašā laikā. Tāpēc mēs mēģinām teiksim, kad es iešu pie Empire State Building, es teikšu, hei, klausies, tur jau pie Kanādas ūdenskrituma tā pašā dienā būs tās gaisums. Tur viss ir kārtībā, kāpēc vai ne? Mēs nevaram to pašu darīt? Jūs viņiem izstāstat, ka ja parādīs Latvijas karogu uz Empire State Building, tad rīt panorāmu jums arī parādīs. Un būs visā pasaulē. Bet runājot par šo laiku, ir dziesmu un deju svēta Latvijas simtgadē. Ko tas nozīmē jums? Kā tas izpaužās? Tajā, ko jūs arī minējāt, tā lepnums par to, ka esat ar Latvijas izcelsmi un tā saikne ar Latviju. Kā tas izpaužās šajā laikā? Nu, es domāju, tas ir unikāls laiks mūsu dzīvē, jo, teiksim, es uzaugu kā no bēgļa bērns Austrālijā, kur mans tēvs vienmēr ticēja, ka Latvija būs brīva. Ja? Un daudz cilvēku teica, nē, nopērc māju, paliet šeit, Latvija nekad nebūs brīva. Un pagāja tie 50 gadu, un Latvija atkal bija brīva. Tāpēc es domāju, tas pierāda, ja tev ir cerība, un vesim kaut ko priekšā kā strādāt, tu var to realizēt. Varbūt tas neies 5 gadu, varbūt tas ies 50 gadu, bet es domāju, tas pierāda, ka mēs kā mazvalsts varam ļoti daudz izturēt un ļoti daudz panākt, kaut kad mēs neesam tik liela kā Amerika.